Valsts svētku noskaņās 18. novembrī Rīgas pilī notika trīs zvaigžņu ordeņu pasniegšanas ceremonija. Šoreiz to saņēma dažādas personības, viņu vidū gan spilgti kultūras darbinieki, gan arī zinātnieki, sportisti un citu jomu pārstāvi. Jā, šajā svinīgajā pasākumā ar trīs zvaigžņu ordeņa piekto šķiru apbalvots un par ordeņa kavalieri iecelts arī Valmieras teātra aktieris Janus Johansons. Trīs zvaigžņu ordeņa piektā pakāpe Janusam Johansonam piešķirta par ilgadēju, daudzpusīgu radošo devumu kultūrā un profesionālajā teātra mākslā. Kā dzīst pats aktieris, ziņa par šo augsto apbalvojumu bijusi negaidīta. Es nejauši skatoties jaunās ziņas internetā, uzklikšķināju uz to un lasīju tos uzvārdus un tad es pēkšņi nosarku. Jo, protams, ka neviens man to nebija neminējis, neziņojis, neko. Tā bija tā pirmā, pēc tam jau nāca apsveikuma. Nu jau teju 40 gadus Janus Johansons bijis uzticīgs Valmieras teātrim. Šeit nospēlētas vairāk kā 90 lomas, daudzas no tām bijušas neaizmirstamas. Liela pateicība es to uzņemu un, ja tā nopietni, tad varbūt mēģinot saprast, kāpēc tas tā ir. Es nedomāju, ka tas īsti teātrī varbūt es neko tādu lielu paliekošu. Gandrīz 40 gados neesmu izdarījis tikai nu, tā 40 gadus esmu pacietīgi strādājis šajā profesijā, bet es to vairāk tā saistu ar savām sabiedriskām aktivitātēm. Valmieras teātra direktore Evita Ašrādiena uzsver, uz skatuves Janusam Johansonam piemīt izcila īpašība. Viņš spēja būt traģikomisks. Tas aktierim ir ļoti, ļoti neparasta īpašība un arī tāds talants, jo tieši tas traģikomisks un kaut kādā mērā tādā arī viņa pārliecība, kas ir un kas nav labi, ir ietekmējis to Janus spēli. Un pateicoties Janusam, mums kaut kādā mērā izdodas visu laiku uzturēt kaut nedaudz sajūtu par attiecībām ar Igauniju. Jo arī nu, pateicoties Janusam, mums bija brīnišķīgā izrādē Igauņu bēris. Un mēs visu laiku mēģinam vēl tas... Tu sadarbību, tagad viss ļoti aizņemt, un tas arī finansāli nav tik vienkārši, bet tā kā Janus vēl uzturēja šo saikni. Lai gan aktieri reti mēdz iesaistīties dažādās sabiedriskajās aktivitātēs, Janus Johansons nekad nav spējis palikt malā. Jau 80. Gadu beigās viņš aktīvi līdzdarbojās Latvijas atmodas kustībā. Piedalījās barikādēs un bija īstens Latvijas patriots, lai gan viņa dzīslās rit igauņu asinis. Janus darbošanās gan Valmieras domē pašos 90. Gados, un viņš ir kopā bija gan ar darbojās gan kopā ar Oskaru Spurdziņu, gan ar pārējiem, kas bija domē, un viņa tā gribēšana piedalīties, un tas tā sabiedriska aktīvā nu, tā lieta ir visu laiku atstājusi arī kaut kādā mērā to viņa, nu, tas, protams, arī teātrī kaut kādā mērā ir atsaucies, jo, piemēram, Janus bija viens no tiem, kas nu, tajā laikā arī bija izrādes, kurās bija viena izrāde, jā, un kur Valentīna Maclēviča izrāde, kurā aktieri ir tāda patriotisma atsacījās piedalīties, un tas arī bija kaut kādā mērā saistīts ar viņu sajūtu par to, kādai jābūt Latvijai un kā tajā brīdī jārunā. Protams, ka bez šādiem aktieriem nebūtu iespējami ne Daugava, Raiņa Daugava ar Mārtiņu Braunu mūziku, ko mēs tagad visi zinām, ne arī kaut kādas citas lietas. Un, nu, jā, nu, tas, tā, iespējams, ka Janusam tas ir no tēva, kas bija ļoti cienījums cilvēks. Ilgus gadus Janus Johansons vadīja Valmieras teātra darbinieku arotbiedrību. Savukārt šobrīd darbojas teātra darbinieku savienības valdē. Viņš arī nodarbojas ar tulkošanu no igauņu valodas un otrādi. Kā dzīst viņa ilgadējas kolēģis Tālvaldis Lasmanis, Janus aktivitātēm brīžiem ir neiespējami izsekot. Tā viņa darbošanās ir ļoti aktīva un tas viņam sagādā prieku un arī tiem cilvēkiem, ar kuriem viņš darbojas, tas sagādā prieku, jo viņš ir patiesi atklāts, viņš to dara no sirds, viņš to dara nesautīgi un tas ir ļoti vērtīgs darbs, ko viņš dara. Ja man būtu vajadzīga uzticības persona, tad es izvēlētos Janus, jo mēs esam kopā kopš tā brīža, kā es atnācu uz Valmieras teātri, esam tik daudz piedzīvojuši un pieredzējuši kopā. Es patiešām varu teikt, ka
Janus ir tas vīrs, uz kuru var paļauties. Aktieru prieks un lepnums ir viņa trīs dēli, no kuriem jaunākais, Eduards Johansons, šobrīd arī strādā Valmieras teātrī.